Šajā rītā Latvijā temperatūra svārstās no 0 līdz mīnus 7 grādiem, vēsāks Vidzemes augstienē. Tur temperatūra pazeminājusies pat līdz mīnus 8 grādiem. Un šajā rītā salīdzinājumā ar vakardienu mākoņu jau ir vairāk, un valsts dienvidrietumos jau novērojam sīki nokrišņi. Arī dienas laikā debesīs pārsvarā būs mākoņains laiks un tikai dažviet uzspīdēs saule vairāk Vidzemē un Latgalē. Bet rietumu un centrālajos rajonos sagaidīsim lietu un vietām lietumu pievienosies arī kāda slapja sniega pārsla. Maksimālā gaisa temperatūra šodien plus 1 plus 6 grādi, Rīgā gaiss iesils līdz plus 5 plus 6 grādiem, un lai arī mākoņu būs vairāk būtiskus nokrišņus tie nenesīs. Savukārt prognozes liecina, ka tālākajās dienās nu jau pakāpeniski kļūs arvien siltāks. Vien trešdienas naktī vietām austrumos gaiss atdzisīs līdz mīnus 2 grādiem, citviet temperatūra 0 plus 2 grādi, savukārt dienā gaiss iesils līdz plus 2 plus 6 grādiem. Ceturtdienas naktī mīnus 1 plus 3 grādi, bet dienā temperatūra sasniegs plus 6 plus 11 grādus. Un prognozes liecina, ka nedēļas izskaņā termometra stabiņš varētu pietuvēties pat plus 15 grādu atzīmei.